Labrīt! Ir 5 no rīta, sestdienas rīts. Cilvēki guļ, cilvēki atpūšas, un daži cilvēki 5 no rīta bauda rītu ar orhidejām. Tā būtu es. Rīts ir baisi foršā dienas daļa, kamēr visi vēl guļ. Var lēnām un mierīgi paskatīties, ko dara visas orhidejas. Lēnām piekot kādu lapiņu. Man tiešām tādas sestdienas ļoti agrē rīti, kad māja ir absolūti klusa. Es varu nonākt lejā un paskatīties uz savām orhidejām. Un tad es arī mierīgi varu iziet cauri bez nekādām problēmām vai jebkuru laika daļu veltīt tam un paskatīties, ko viņas visas dara. Sākšu es ar šito stūri. Šitas ir Dendrobium nobile. Pirts IKEA, diezgan sliktā materiālā bija iestādīts substrātā. Un tad viņš ir pārstādīts un viņam skaisti nāk ārā jaunie dzinumi. Viņi gan ir ļoti tieviņi, salīdzinājumā ar vecajiem, līdz ar to viņiem tiešām tas substrāts nepatika. Šie ir iestādīti pusūdens kultūrā, par kurus noteikti parunāšu, jo man kaut kā visiem dendrobijiem tiešām patīk tā pusūdens kultūra un arī pafio petalumiem. Katlē. Oh, monstrs. Jaunais dzinums ir izlēnes aizsarglapu. Es īsti nezinu, kā viņu sauc, bet nu, varbūt tur būs zīts, varbūt nebūs, redzēsim. Bet ir pāris jaunie dzinumi viņai. Un viņa ir okei, okay, viņai viss patīk. Diezgan sliktā stāvoklī bija šis felenopsis, dendrobija felenopsis, bet arī laiž jauno dzinumu ārā un dzīvo. Bulbafilums sēž, neko nedara. Nu, protams, ka viņš aug jaunie dzinumi auglēnām, bet nu kā visas orhidejas, kad viņas ir diezgan mazas un jaunie dzinumi vienkārši nobriest, liekas, ka nekas nenotiek. Otra mana katlēša tā milzene. Jaunais dzinums skaisti aug. Šitā ir tā, ko es pārgriezu, bet tad otra daļa nav izdomājis vēl neko dzīt. Nu, gaidīšu. Bet jā, jaunais dzinums aug skaisti. Šitas pafio petalums, es viņu nopirku par lētām naudām izstādē. Un man likās, ka viņš, tas ir pafio petalumu nivējumu. Man likās, ka viņš uzreiz aizies bojā tas zieds. Bet viņš vienkārši kaut kā mehāniski ar ūdeni tika traumēts. Viņš man zied. Un tāds, viņam vajadzētu būt tādam skaistam. Visam baltam, viņam tādi pleķi porši. Bet nu neko, augsts turās, nu lai jau zied, viņš tāds būs šogad. Maksilārija īsti neko nedara. Jaunais dzinums ir šeit, bet nu, lēnā domā par dzīvi. Otrs dendro bija felenopsis, dendro felenopsis, jaunais dzinums ir skaists, lielāks par iepriekšējiem. Bišķīt apsūlis saulē, neko, bet jaunās lapas ir okei, un es ceru uz ziedakātu. Dendro bija felenopsis ziedi katreiz, kad jaunais dzinums vienkārši ir nobriedis. Viņām nav nekādas sezonas, viņas vienkārši izdzen jauno dzinumu un tad zied. Šitas ir Dendrobius kinginianum. Ja jums gribas orhideju, kas augsta kā nezāle, tad Dendrobius tā ir jūsu lieta, sevišķi kinginianum. Viņi ir vienkārši traki uz augšanu, traki. Arī skaists pilns pots jauniem dzinumiem un viņam vajadzētu būt diezgan mazam, bet nu, tāds viņš man ir izaudzis. Nu, lai jau aug. Šis arī ir Dendrobius felenopsis, dendro felenopsis, tas ir manas meitas, viņai bija guļamistabā un nu, viņš noziedē, un, protams, viņam vajadzēja pārstādīšanu un saņemties un kaut ko jaunu dzīt, nu, tajā redzēs. Tā, šitas ir pamodies. Stāv vāzē, tāpēc, ka šī orhidē nedrīkst būt nekāda gaisa cirkulācija daudz.
Šitas ir Dendrophyllax lindenija, kas ir spoku orhideja. Nu, skaisti jauna sakne. Un es viņu uz visu nakti atstāju šī vāzē, jo šī orhideja atver ādu, atver visas savas poras naktī, ja ir pietiekami mitrs, lai viņi varētu uzsūkt CO2. Līdz ar to šīs orhidejas es uzlieku tādu vāku, un mitrums sasniedz 500 relatīvais. Viss tā vāze nosvīst, un šī orhideja aug purvā, kurā gandrīz nav nekāda vēja, un kurā mitrums ir, it sevišķi naktī ir pie 97% relatīvā mitruma. Līdz ar to pa nakti viņai tiek uzlikt vāks. Un pa dienu viņi turās, nu, apmēram pie 80% mitruma man ir augšanas telpā. Šitas ir Phragmipedium caudatum. Arī baisi labi uzvedās. Es viņu iestādīju akmens vatē un perlītā. Un arī skaisti jauni dzinumi nākārā. Lūk šeit, redziet, divi. Ļoti labi. Un vecais nemirst nost, kas man patīk, tas ir ļoti forši. Nezinu par šito stāstīt, nestāstīt. Šitas ir Paphiopedilums kvakijai. Es viņu nopirku divas nedēļas atpakaļ, un tas ir, viņš ir diezgan smagi audzējams. Es vienkārši mēģinu viņu turēt dzīvi, viņš visu laiku ir jātur bišķīt ūdenī, lietus ūdenī, un man nepatīk tas, ka viņam, man liekas, ir pārāk daudz sūnu. Tur vajadzētu vairāk perlītu, vairāk akmens, jo viņš aug uz tādiem kalcija akmens bluķiem dabā, un tur, kā saka, tad, kad nav lietus sezona, tad līst tikai trīs reizes dienā. Tāpēc viņam visu laiku vajag ūdeni, bet man nepatīk, man negribas tā saštau kādu sūnās, man viņš būs jāpārstāt. Tur ir jādomā, tas ir vispār cits jautājums. Es viņu vienkārši pagaidām turu pie dzīvības, un tas ir ļoti maziņš, un viņš gadiem cerams augs, ļoti ceru, kamēr izaugs, tas ir atsevišķi stāsts. Tā, sēž starp Phragmipediju un Paphiopetalumu. Šitas ir nosaukums, es neesmu skatījusies gadiem. Paphiopetalum Amber Gold. Man šis Paphiopetalums patīk, viņš man jau ir kādu laiku, viņš bija ļoti, ļoti maziņš. Un tagad jau paskatieties, viņš ir, visiem liekas Paphiopetalum ir, visi saka, kad viņi ir lēni augoši, man viņš kaut kā diezgan fiksi. Maniem Paphiopetalumiem arī patīk ūdens kultūra, pusūdens kultūra, par ko kaut kad parunāsim. Man izied kāds, arī kurš palvainis tagad vērsies vaļā. Drīz. Un tanī pašā laikā šis jau ir jaunais dzinums. Un nāk ārā vēl viens jauns no vecā, kas ir ideāli. Un šī pusē arī vēl viens. Super. Malacis. Šis ir vēl viens dendrobijas felanopsēs, vienkārši, nu, jā. Sēž pagaidām daudz nedara, viņam ir jaunais dzinums, aug. Ceru, ka izdzīs jaunas saknes, jo šitam saknes sistēma gandrīz nekāda nebija, ka es pārstādīju, bet, nu, sēdu bulbas ir foršas rasnas, lai viņš tur sēž. Simbidiumi. Daudz neko nedara, tā kā ir. Ziedu kāds, bet viņš tur tā sēž. Viņi skaisti aug, viņi lakstojās, viņiem vajag daudz gaismas tagad, tāpēc viņi man tā pienest ir. Un tādā vienā vietā, kur man nav, logam aizsaks, lai jau viņi to sauli dabon. Šitas ir viens mans glābtais felanopsis. Dzen jaunu lapu. Malacis. Kā tas sēdums mans, man tikai viens. Kaut kā es gribu pastīties, kā viņa man augs, un tad es izdomāšu. Bet, nu, sēdu bulba jaunā izskatās farša resnā. Briestī. Esi tikpat liels un resnas kā šie. Skaistas lapas. Viņš dekoratīvi man patīk. Zēga pedulums.
zied pagaidām, viņam ziedēšanas laiks. Ļoti skaists, bišķīt smaržo. Tas ir tas varšums no rīta, kad visas orhidejas smaržo. 5 no rīta ienāca un ir tā, forša smarža. Šitie ir mani glābtie mazie dalījumi. Arī aug. Nodarbojās ar kaut ko. Šitie abi ir dendrobifelonopas. Nu, labi, audziet. Šitam es īsti nosaukumu vēl neesmu atradus. Man vajag, lai viņš uzzied. Tas ir līdzīgs ansidījumam, bet tas ir, es domāju, ka tas ir Antanta glossums. Bet, jā, jauns dzinums, kā sauc, nezinu. O, mazais twinkles. Arī nezinu, kā viņam vārdiņš. Kedz fava? Laikam. Bet, nu, ansidījumu man patīk dēļ tās smaržas dēļ ziediem. Nu, viņi ir vienkārši muziņi forši, ja jums nav liela telpa, tad, nu, šitas ansidījums ir sapnis. Neko vēl ziedu kāds, viņš forši smaržo, salda, tā kā mazliet ar pipariem. Ideāli. Ah, saikopsis, nezinu, vai varēšu prādīt sāniņā. Jaunu dzinumu dzer, malecis. Un tanī pašā laikā šodien varbūt atvērsies ziediņš forši. Un man glābtā orhidei tā skaisti. Phalaenopsis tā dzen jaunas lapas. Miltonija, man miltoniopsis, man viņas kaut kā labi aug. Nezinu, kāpēc, viņas nemocās. Viņas tiešām aug tā zvērīgi, aug tik zvērīgi, kad saknes nopodlina ārā. Jā, ziedukāti. Saskaitīju 3, ka parakņājos pa lapām. Tā kā šitā forša ziedās, šitā ir Hair Alexander. Ļoti forša balta, smaržīga, pēc citrona, lieli ziedi, ko vairāk var vēlēties. Milzīgs simbidījums, es nezinu, ko viņš dara, bet šitā sēdabū būs sprāks vienkārši. Nu, labi. Kaut kas jauns tad ārā, kas tas ir, nezinu, labi. Domā, ko tu dari. Brasija, nezinu, kā viņu sauc, viņai vajag uzziedēt. Viņai ir viens jauns dzinums, un rekomendu jānāk otrs. Vēl viena brasija, kas diezgan noslimoja, smagi viņa kaut kā mocījās. Tāpēc, ka viņai nebija ne saknes, ne kas. Bet, nu, ir jaunais dzinums. Iepriekšējais dzinums redzēt daudz mazāks nekā lielais parastais, tāpēc viņa bija mocījusies. Bet, nu, dzen. Vēl viens zaiga pedalums jāatkāp. Jā, šis ir milzīgs. Viņš man beidza ziedēt. Es viņu vēl neesmu pārstādījusi, tāpēc, kad otrā pusē arī ir jauns dzinums. Un kas notiek ar zaiga pedalumiem? Viņi parasti zied no vēl nenobrieduša dzinuma. Ha, ceru. Bet, nu jā, lapas uz visām pusēm un zvērs. Bet lapas ir labas un foršas, un priekš zaiga pedaluma, nu, lapas tiešām, nu, es vēl viens ansidījuma tvinkles sāk ziedēt, te vēl ir otrs zied, kāds būs, gaņo, ka vēl kāds būs, arī forš. Šitā bija gliemežainā Nelija Ailera. Nu, jā, ziediņi turēs, tāpēc, ka, nu, jā, var pārstādīt ar ziediem, bet ļoti uzmanīgi vienkārši. Nu, šie skaisti ziedi smaržo. Nekas nav sarāvies. Tā kā bija, tā bija. Jaunais dzinums vismaz ir jaunā substrātā. Ļoti labi. Vēl viens ansidījuma tvinkles, kas īsti neko nedara, bet, nu, viņam tur pilns ar jauniem dzinumiem. Ansidījuma tvinklēm, ja viņi tur ir daudz, ir grūti pateikt. Tur ir baisi jāskatās, kur ir jaunais dzinums. Nē. Šitas phalaenopsis bija galīgi sažuvis ziedi, bija gar zēmies viņu nopirku veikalā pa vienu mārciņu. Tesko. Bet, paskatieties, dzēd jaunu lapu, viņš bija noļucis tā kārtīgi, viņš kārtīgi padzēries, laimīgs, un ziedi visi sacēlās. Jūs varat arī sagaidīt to, ka jūs pērkat orhidē, varbūt tie ziedi arī sacēlsies. Tāds maziņš zaļš paršs. Milzenis Sherry Baby domā par dzīvi, 3 jauni dzinumi, nekas nenotiek īsti, bet, nu, labi, sēdi domā. Rasio glossums. Jaunie dzinumi, arī īsti neko nedara, bet, nu, labi. Tas ir mans glābtais Sherry Baby,
Divi forši jauni dzīnomi, viss notiek kā vajag. Šitā ir orhideja, par kuru es neko nezinu. Viņa man ir diezgan ilgi. Viņa ir divi jauni dzinumi. Viņa bija diezgan maziņa. Viņa nosaukums Prastečea lancifolia. Un viņa ir augstais. Viņa aug augstumā. Bet pagaidām viņai pie manis patīk. Bet, nu labi, tā ir pietiekami silts. Man, es turu pie 20 grādiem augšanas telpā. Šitā ir sugas felanopsis. Ziedu kāti 3. Nu, tad vai. Cer kaut ko ar uz ziedi. Šitā ir neliela ar citas sugas, ko man, citas šķirni, ko man bija meitas istabā. Nu, labas ir sarāvušās, bet divi jauni dzinumi. Nu, labi, labi. Vēl ir miltonija opses, tās man labi aug, tiešām kā karavīri. Viena ļoti nomocīta miltonija opses, tā neko pagaidām nedara viņai. Es nogriezu ziedus, es ceru, ka viņa sāks jaunu ziedu kādu dzītāru. Šitas atkal ir glābtais felanopsis, jauna lapa. Kādu ziedu? Tas ir tas, ko es glābjam orhidejas. Divi. Es notegusi saulē lapa, dārzā podā bija, dzabē bija iestādīts ideāli. Bet neko viņam patīk. Viņš izdzina reāli lapu kaut kādu pēc nedēļas, kas viņu pārstādīja. Tāds laimīgs. Un tā lapa tāda smilšaina. Nāc ārā, tāpēc, ka es ar fēnu izžāvēju zemi, kas bija centrā, ja nu tur visu viņu ārā nevarēja dabūt, viņu vienkārši izžāvēja. Un tā ir tā lapnāk ārā smilšaina. Otra arī viņa turās, bet tā neko vēl, tā domā par dzīvi. Viņa nevis domājas vēl, ko viņa darīs, bet jā, šitas vieglīgs ir tas smilšaino lapu. Šitie mani mazie eksperimentiņi, kā es teicu, sūnās var pa virsu uzlikt un sāk smuki. Vecā seida bulba dalījums sāk ar kaut ko citārā. Vēl viens glābtais felanops. Es viņus parasti, es viņus atdzīvinu, uztaisu par sakarīgiem un atdodu kaimiņiem, ka viņi uzzied. Tāpēc man viņi tik daudz ir, bet man viņus tiešām tik daudz nevajag, bet nu, he, lai jau ir. Tā, šitā ir restrēpija. O, ziedēs, malece. Skaista viņa ir, tāpēc, ka viņa ir augsta augošā, viņa man ir uz šī bluķa, kurā var ielēt ūdeni, un viņa ir tiešām pielietas roku, viņa ir ledaina. Viņai patīk, viņa ir jaunā lapa izdzinās, reku ziedinā kārā visā vietā, man viņa patīk. Man vīram nepatīk, bet man viņa ļoti patīk. Vienīgā mazdevālie, kas man ir istabā, viņa bija sačokurosies, ka es jau viņu pirkuši, tā ir vecā lapa. Un šīs ir manas jaunās lapas, kas nāk ārā. Viņas ir laimīgas, viņa tas sēž uz tā manas palmas piesieta. Nu, viņai viss patīk. Tulumnie. Arī dzen kaut ko jaunu ārā, bet nu arī piesieta, lai viņa tur sēž. Viss pārējās ir izmests ārā, tāpēc, ka ir ideāla temperatūra. Tagad kaut kādi grādi 13 naktī. Visas pārējās mazdevālijas ir izlidinātas ārā, lai viņas sēž un salst. Ja jau viņām patīk, viņas sēž un salst. Kolodžinī man nav skaidrs, ko viņa dara, jo šitā man ir vienīgā kolodžinī, un es viņu tikko kā nopirku, bet kaut kas te aug un kaut ko dzen. Ļoti labi. Sēdi, audz un dzen. Tas, ko es piefiksēju, ka sēda bulbas, tās, kuras bija saraušās, viņas kļūst labākas, tā kā vajadzēja pārstādīt ļoti labi. Vandas. Vandām dzeršanas laiks. Viena noziedē, beidz ziedēt. Arī laba vanda, dzen jaunas saknes, nesūtos nekādā gadījumā. Un šī ir mana vecā vanda, nu skaistule, ziedu kāds atvērās. Nu, ko vēl vairāk no orhidejas vajag? Nu, šitādi ziedi, nu. Nu, ideāli. Un viņa ir tādī spānu sūnā stilansijā. Es sapratu to, ka viņa patīk. Un tās jaunās saknes, viņas tā ir saķimurējušās tādī tilansijā, ka es reāli to nost vairs nedabūšu. Tā tilansija tā arī kopā ar to vandu aug. Labi. Man tikai dažkārt vajag pāris gabaliņus, tad es noplēšu kaut kur no augšpuses, jo šitās ir vecās tilansijas, viņas tā lēnām karājās uz leju jaunās. Labi. Lai jau būtu.
sēdi savā tilancijā, laimīga. Lūk, es tā kā saku, jā, no rīta ir forši, tu lēnām izēj visam cauri un paskaties, ko kāds dārā, kāds ziedu kāds un rudens. Tad, kad nāk uz rudens pusi, ir forši, viss sāk ziedēt. Nu, ne viss, bet, nu, salīdzinājumā ar, ar māju, piemēram, kur visi dzēni sāknes lapas, visi tad ar skubu mēģina augt, tad... Uz rudens pusi nākot jau ir tā foršāk. Vasaras otrā pusē. Ā, aizmirst pieminēt Bulbu Filmus, tas, ko es uzliku uz buķi arī. Forši dzen to jaunu dzinumu lapu augu. Jā, nu kaut kā tā. Lai jums laba diena!